Iesākumā, ja mēs varam varbūt atgriezties dažas dienas vai nedēļu atpakaļ, nu, es domāju, ka daudz eksperti aizšāva garām ar prognozēm, ka nebūs tāds liels uzbrukums Ukrainai. Tur runāja par to, varbūt, ka ir Austrum Ukrainā kaut kāds lokāls konflikts. Kad jūs, es nezinu, citu valstu, NATO valstu ārlietu ministri zināja par šo iebrukumu? Par to, ka ir diezgan nopietna informācija, bet ar izlūka informācija vienmēr ir tā, ka viņa nekad nebūs 100% precīza, tāpēc tā ir izlūka informācija, ka tomēr tiek gatavots ārkārtīgi, nu es teiktu, tāds plašs iebrukums un ka faktiski tās varētu būt problēmas. Mēs zinājām, nu es teiktu, ja tā tagad jāpareiķina, nu vismaz kādas 10-12 dienas iepriekš, bet nebija diezgan precīzi skaidrības par virzieniem, nebija diezgan precīzi skaidrības par datumiem. Nu, šis tas jau varbūt presē kļuva zināms, varbūt neatgriezīsimies vēsturē, jūs pats atceraties, dažādi datumi tika saukti. Bet es gribētu teikt tā, brīdī, kad ārlietu ministrija sāka ļoti aktīvi aicināt ne tikai valsts piederīgajiem nebraukt uz Ukrainu, bet nekavējoties pamest Ukrainu, tas bija brīdis, kur mums bija sajūta, ka tas var būt nopietnāk nekā lokāls konflikts. Mēs redzam, ka Krievijai nav izdevies ātri ieņemt Kijevu, Ukraiņi aktīvi pretojas sankcijas, nu, lai arī ir ļoti ātrā tempā un ļoti plašas ieviestas, nu, nedod, teiksim, tādu kaujas laukā tūlītēju efektu. Kas ir tas, ko Ukraiņas sabiedrotie var darīt, lai palīdzētu tieši kaujas laukā. Nu, mēs redzam, Vācija ir pārkāpus pār saviem principiem, tā tad ir nolēmusi piegādāt bruņojumu arī Ukrainai, kas vēl ir arsenālā. Bet tas arī ir tieši tas, kas šobrīd visvairāk ir vajadzīgs. Ukraiņi šobrīd cīnās, Ukraiņiem vajag visu. Viņiem vajag bruņojumu, viņiem vajag ekipējumu, viņiem vajag dagvielu. Viņiem vajag arī medikamentus, viņiem vajag visu. Tā kā faktiski viss, ko var piegādāt, tas tiek piegādāts. Bet es gribētu teikt, ne tikai Vācija ir pārkāpusi saviem principiem. Šodien ārlietu padomē tiek pieņemts lēmums arī par 450 miljonu eiro novirzīšanu no īpašas Eiropas Savienības programmas bruņojuma un ekipējuma iegādē un nodošanai Ukrainai. Eiropas Savienība, kas gandrīz pus miljardu eiro velta tam, tas arī ir diezgan, jāsaka, bezprecedenta gadījums. Otra lieta par sankcijām. Es domāju, ka tās sankcijas, par kurām tagad runā, un kuras tiks apstiprināts, Krievijas vairāku banku, diezgan daudz banku atslēgšanu no starpbanku norēķinu sistēmas, centrālās bankas visu aktīvu iesaldēšanu, tas ir jau trieciens, kuru Krievijas sabiedrība un Krievijas ekonomika izjutīs uzreiz. Vai tas mainīs Putina gribu? Protams, ka nē, es domāju, ka tur jau arī ir aizgājis pat tālu. Bet es teiktu, ka šīm sankcijām ir vēl viena ļoti nopietna nozīme. Mēs esam ieinteresēti, un to es teikšu atklāt ilgtermiņā, sagraut šo ekonomisko un militāro potenciālu, kas apdraud mūs, kas apdraud kaimiņus, kas apdraud NATO. Tā kā mūsu interesēs ir tas, lai šīs sankcijas ilgtermiņā Krievijas varenību, tieši agresīvo militāro varenību, grautu un arī grautu ekonomisko potenciālu. Tā būs tā cena, kas būs jāmaksā par to, ko viņi izdarīja. Valsts viena pēc otras piekrita šeit Krievijas atslēgšanai no banku norēķinu sistēmas SWIFT, vai nu, šobrīd var teikt, ka par to ir jau faktiski panākta vienošanās? Jā, ir panākta vienošanās. Tā nelaime ir, ka tiek precizēts ar transatlantiskajiem partneriem banku saraksts, un varbūt, ka vēl būs viena diena plus mīnus, kamēr šo sarakstu apstiprinās. Bet, ziniet, te nu parasti ir tā, mēs izvizam kaut kādas lozungas, un tad par viņiem cīnamies, un SWIFT bija tas lozungas, tieši tāpat kā Nord Stream 2. Arī vēl viena lieta, citu, ka Vācija arī pārkāp pāri apturot un arī divu sertifikāciju. Bet tagad viss eksperts saka, ka daudz spēcīgāks iespējas ir centrālās bankas aktīvu iesaldēšanai. Ka tas ir daudz spēcīgāks signāls un trieciens nekā SWIFTs. Es domāju, kombinācija abi būs labi. Vai valdībā ir atbalsts tam, ka Latvijas valsts piederīgie var juridiski legāli piedalīties kā brīvprātīgie Ukrainā? Es neesmu dzirdējis nevienu iebildumu. Rīt sanāk Saeimas juridiskā komisija, lems par nepieciešamajiem grozījumiem. Es nevienu iebildumu neesmu dzirdējis, es personīgi to atbalstu.
Ukraiņas un Krievijas pārstāvi ir piekrituši satikties uz Baltkrievijas-Ukrainas robežas, vai šajā kara stadijā jūs redzat ticam to iespēju, ka var par kaut ko vienoties, vai arī mums ir jārēķinās ar to, ka šis karš būs ilgstošs? Ļoti grūti atbildams jautājums šodien. Es domāju, ka tas, ko mēs redzam, Krievija ir iestigusi. Nekāds zibens karš nav izdevies. No vienas puses viņi mēģina parādīt savai sabiedrībai un starptautiskai sabiedrībai, ka viņi redz, mēģina panākt kaut kādu vienošanos, izbeigt karu, ko paši ir sākuši. No otras puses, nu, iejutīsimies arī Ukraiņu, teiksim, puses pozīcijā. Tas ir karš viņu zemē, cilvēki iet bojā. Kaut kādā veidā tomēr arī Ukraiņas spēki nav bez izmēra. Un es domāju, ka vismaz saprastu no viņa puses, kas ir Krievijas prasības un vispār ir vērts runāt, tas ir pareizi. Es nekad nebūšu tas, kas dos padomus prezidentam Zelenskijam un viņa komandai, ņemot vērā to situāciju, kādā viņi ir. Viņi cīnās, viņi labāk zina. Mums tā, protams, situācija ir tāda, kur mēs varam padomāt, pafilozofēt, bet mēs esam drošībā. Mums tā atbildība ir liela, bet ne tik būtiska kā viņam. Es teiktu tā, ka manuprāt, šīs pirmās sarunas diez vai dos kādas taustāmas rezultātus, līdz ar ko tas viss spiediens, par ko mēs runājām. Atbalsts Ukrainai, sankcijas, cits starpā viens elements, par ko mēs nerunājām, NATO spēku papildus izvietošana arī šeit reģionā, tas viss ir jāturpina. Putins ir pavēlējis izsludināt īpašo režīmu Krievijas kodolspēkos. Nu, varēja sagaidīt, ka tanī brīdī, kad Krievijai pārāk labi veiksies kaujas laukā, ka šie te draudi tiks izmantoti. Ko tas nozīmē NATO valstu reakcijai? Nu, es godīgi sakot domāju, ka tas atgādina tādu ielas huligānu, kurš ir pārsteigts par pretestību un tagad ir izvilcis nazi un sāk vicināties. Ar ielas huligāniem var tikt galā tikai vienā veidā. Ar stingru pozīciju. Un es teiktu, ka jā, savā ziņā tas ir blefs, savā ziņā tas ir mēģinājums ietekmēt gan Ukraiņas, gan Rietumvalstis. NATO ir kodolalians. Mūsu sastāvā ir trīs kodolvalstis, ASV, Francija, Lielbritānija. Manuprāt, vienkārši ir jādara to, ko pateica Francijas ārlietu ministrs pirms dažām dienām vienā intervijā. Viņš vienkārši atgādināja prezidentam Putinam, ka arī NATO ir kodolieroči. Vai mēs nonāksim līdz kodolkaram? Nē, nenonāksim. Tas, kas spriedz pieaug, jā, pieaug. Tas, ka mums ir jābūt mierīgiem un jāmēģina, teiksim, protams, darīt viss, lai šīs spriedzes mazinātos, tas tā ir. Bet es domāju, ka šis šobrīd ir vienkārši jautāts neliels izmisuma solis, redzot, ka blitzkrīgs ir izgāzies. Kāds bija Krievijas lielais mērķis sagrābt pēc iespējas vairāk teritorijas, nomainīt varu Kijevā un es nezinu, atzīt viņas kā Krievijas sastāvdaļu? Varbūt kādreiz starptautiskajā krimināla tiesā kādās liecībās mēs to izlasīsim precīzāk, bet es tomēr domāju, ka tā ir impērijas atjaunošana. Es nezinu, vai jūs noskatījāties visu šo te, liekas, ka tas bija kaut kad pirms mēnešiem, bet īstenībā tikai šo pirmdien, 21. Februārī, Krievijas prezidenta uzrunu. Nu, tur bija viss. Tur tika lamāts Ļeņins un tur tika lamāti komunisti par to, ka ir pazaudēta impērija. Mērķis, es domāju, ir impērija. Impērija bez Ukrainas nav iespējama. Izpratni par to, ka Ukraina, jā, mums dažreiz likās par lēnu, par nepareizu, par grūtu, bet tomēr reformas veids un no tās Krievijas svēras gāja prom. Es domāju, viņi sajūtās, ka tas ir pēdējais brīdis, ka to impēriju atjaunot, ka to impēriju glābt. Un es domāju, tas bija tas lielais mērķis, kas attiecās uz taktiku, vai tur sagrābt Kijevu, vai tur nomainīt valdību, vai sašķelt valsti. Man ir grūti atbildēt, kas bija taktiskie mērķi. Man liekas, ka tas tiešām ir, nu, diemžēl pašlaik daudz spekulācijas, bet neprecīzi zināt. Varbūt vēl nav īstais brīdis rēķināt, bet Latvijas ekonomikai cik liela ietekme varētu būt šīm sankcijām un vai ir personas, nu, mums ir zināms, vismaz viens Krievijas valsts domas deputāts, kuram ir biznes šeit Latvijā, es nezinu, ir aplēsti vēl kādi citi? Ziniet, protams, ka pie sankciju ietekmes, un tā būs, tas ir skaidrs, jo nav tā, ka šāda veida plašas sankcijas ietekmē tikai vienu pusi. Bet es domāju, tā ir cena, kas nu, būs jāsamaksā par to, kas ir ne tikai Ukrainas brīvība, bet ilgtermiņā patiesība sako, tā ir arī mūsu drošība. Ja mēs neapturēsim Krieviju tagad, tad apetīte radīsies lielāk. Un ar visu to, ka mēs esam NATO un Eiropas Savienībā,
Es domāju, ka tā bezkaunība tikai pieaugtu. No tāda viedokļa mēs šobrīd, redziet, mums bija viens aprēķins uz vienu scenāriju, bet tas bija, jāsaka, liekās gaismas gadu jau attālumā, tas bija pavisam nesen, burtīs pirms nedēļas. Tagad ar visiem šiem ārkārtīgi strauji mainīgajiem apstākļiem kolēģi ministrijā, kolēģi kopā ar citām ministrijām, protams, izanalizēs un valdībā sniegs informāciju, bet es šobrīd nevaru precīzi nosaukt, jo ļoti strauji mainās situācija. Bet, protams, ka mēs analizējam pie katras sankciju paketes, vai tā būtu Baltkrievija, vai tā būtu Krievija potenciālo ietekmi arī. Atsevišķi jūs koalīcijas partneri piedāvā demontēt pieminekli Pārdaugavā. Ko jūs par to domājat? Man ir tik daudz, ko darīt ar maniem tiešajiem pienākumiem, ka es tiešām nedomāju, ka mums vajadzētu novirzīties no būtiskām lietām par tām, par kurām es runāju. Es vienmēr esmu runājis par to, ka šis piemineklis ir arī starptautisko tiesību subjekts. Un tas ir tas, kas vienkārši ir jāņem vērā. Kāda būs diskusija valdībā un Saeimā, nu tad redzēsim. Bet man tiešām šobrīd ir daudz nopietnāk jautājumu nekā nodarboties ar dažāda veida būvju un visādu tur stabu apspriešanu. Es zinu, ka par šo jautājumu diskutēs, es zinu, ka ir esvārīn cilvēkam, tas ir svarīgi. Nu, diskutēsim, skatīsimies, kāds ir Saeimas, kāds ir valdības viedoklis. Paldies!